Latvijas nekustamo īpašumu tirgu vērojami dažādi piedāvājumi, tomēr no galvaspilsētas attālāku pašvaldību dzīvojamos rajonos dominē padomju laikos celtās ēkas. Dzīvojot vēl padomju savienības laikā būvētajās ēkās, dzīvokļu īrniekiem vai īpašniekiem nākas saskarties ar visdažādākajām problēmām. Daļa ēku jau ir iesaistījušās siltināšanas programmās un īrnieki ņem kredītu, lai to varētu realizēt. Savukārt, ko darīt, ja pie ēkām ir bedraini iekšpagalmi un nav vietas automašīnām, nemaz nerunāsim par soliņiem vai bērnu laukumiem. Risinājumu piedāvā pašvaldību programmas. Pašvaldības savās atbalsta programmās piedāvā gan aizņēmumus, gan līdzmaksājumus. Piemēram, Ventspilī atbalsts iekšpagalmu remontam var tikt sniegts pat ar 80% līdzfinansējumu no pilsētas budžeta, ko nevajadzēs atmaksāt. Vienas projekta kārtas maksimālais līdzfinansējums ir 45 000 eiro. Šāda programma tika pieņemta jau 2012. Gadā. Un Ventspils pašvaldība bija pirmā Latvijā, kas šādu programmu bija ievies. Tad 12 gadus mēs sniedzam šādu atbalstu. Kopīgais investīcijas iekšpagalmos ir 2 miljoni eiro gandrīz. No tiem ir paša Ventspils pašvaldība ieguldījusi 1,3 miljonu. Un māju finansējums, pareizāk iedzīvotāju finansējums, ir apmēram 650 tūkstoši. Ventspils komunālā pārvalde informē, ka atbalstu no pašvaldības saņēmuši jau 140 īpašumi. Kāda adresē tā ir vien dažu laternu nomaiņa, citvietas soliņi vai bērnu laukumi, bet vairums vēlas atbrīvoties no bedrēm un dubļiem iekšpagalmos. Bija viss ar bedram pilns, ja ceļš bija ļoti slikta tehniska stāvokli, arī ietvega ar māju bija ļoti slikta tehniska stāvokli, ja pilns ar bedram, ja bija ļoti apgrūtinoši, gan braukt ar mašīnu, it īpaši ziemas laikā. Nolikā pabeigt iekšpagalmu labiekārtošanas darbi dzīvojamai mājai Embūts ielā, kas nosvinēta ar dzīvokļu īpašnieku kopīgu koku stādīšanas talku. Liela nozīme bijusi skaidrošanas un pārliecināšanas darbam stāsta mājas apsaimniekotājs. Bez dzīvokļu īpašnieku piekrīšanas pārvaldnieks neko nevar iztenot pats. Mēs tā kā gājam pie dzīvokļu īpašniekiem un piedāvājam. Ja? Protams, lielākā daļa šo projektu ir gaidījuši ļoti sen, kad visiem cilvēkiem izstāsta problēmu nav. Tas ir lielākais, grūtākais posms, lai cilvēki nobalso. Ar šogad piešķirto pašvaldības līdzfinansējumu 200 tūkstošiem eiro veikti labiekārtošanas darbi daudzos māju pagalmos Ventspilī, bet Sarkanmuiža dambī 21 vasarā ritēja jau trešā labiekārtošanas kārta. Piesakot maksimālo summu trīs projekta kārtās, kas būvēts trīs gadus, šis pagalms ir mainījies. Vairākums piekrita? Nu, cik bija atnākuši, neviens nekādas pretenzijas necēl, jo tiešām bija ļoti slikti, bija bedrājums un nevarēja cilvēki izbraukt. Tā, bet šobrīd mēs esam ļoti apmierināti. Rezultāts ir labs, ko lai saka. Viņi ir ļoti ātri. Viens, divi un gatavs. Brigāda bija neliela. Malači, gribu teikt, ka komunālā pārvalde strādā labi. Šī ēka ir viena no pirmajām mājām Ventspilī, kuras iedzīvotāji izlēma izmantot pašvaldības līdzfinansējumu savas mājas labiekārtošanai un šogad iekšpagalmas pieteikts konkursam, ko rīko Latvijas dzīvokļu īpašnieku biedrība asociācija. Pirmā māja, kas Ventspilī faktiski tika nosiltināta, un viņi pacēla īres maksu šai gadījumā, lai sektu to siltināšanas kredīts. Tie kredīti tika, teiksim, atdoti, un tas uzkrājums viņai veidojas pietiekam labs, un viņi to šo māju pagalmu ar trīs būvniecības kārtās, tas ir trīs gadu garumā, mēģina to pagalmu sakārtot. Konkursā mājoklis Latvijā tika pieteiktas vairāk nekā 30 adreses. Konkursa balvu saņēmēji tiks paziņots 16. Oktobrī konferences mājoklis laikā. Kontrapūrniece Vadims Petrušins, Kurzemes.